toreiz tas bija tik organiski, ka tur īsti kāpēc tas nebija. Tas sanāca no viena maza projekta un viņš organiski auga un izauga līdz tam absolūti bez spiediena. Šodien acīm skatoties bez īpaši lielām problēmām, kā parasti notiek organizējot kaut ko. Savukārt šoreiz, ja tā drīkst teikt, šoreiz tas gan ir tāds ļoti patīkams spiediens. Tas ir no, pirmkārt, no skatītājiem, kas redzēja un kas neredzēja, un no dalībniekiem. Un tas mani kā organizātori un varbūt šī projekta aizsāceļi dara ļoti, ļoti priecīgi, ka tas, ko mēs darām, kādam ir vajadzīgs, un ka tas kādam noder. Šī uzveduma, šī rita liktenis ir viņa paša noteikts. Es būtu vēlējies, protams, savādāk likteni, ko es savulaik Edžiņam teicu, ka man liekas kaut kur ik vasaru vajadzētu jauniem cilvēkiem iziet šo ritu, kaut kur brīvā dabā zem ozolu pavadīt vienu nakti. Bet nu, tā tas nenotiek. Viņi atgriežas tajā vietā, kur viņi piedzima pilnā spēkā, tas ir Ķīpseles hallē. Nu, tāds ir šī rita liktenis. Bet tas, kas man priecē, ir tas, ka ir nāklāt jauni dejotāji. Un viņi caur šo visu izzinās paši sevi. Un tie, kas ir ņēmuši dalību jau notikušajā, varbūt varēs uz sevi paraudzīties citā aspektā. Un iegūt atkal to prieku, kas ir kopējā enerģijas apritē un maiņā ar publiku, ar skatītājiem. Tā kā es skatījos izrādes video ierakstu, un tad es runāju arī kaut kad ar Ruģi, tā ka viņš montē, viņš teica, ka viņam esot bijis ārkārtīgi viegli montēt šo izrādi. Tāpēc, ka viņš ar kameru un ar, no melnā materiāla varēja izvēlēties praktiski pilnīgi visu, ko, kas bija safilmēts. Tādēļ, kad nevienā punktā viņš nepieķēra dejotājus blefojot. Tāpēc, ka tas, ko viņi dejoja, viņi viss bija iekšā izrādē, viņi viss bija izrādes saturā, jēgā, dziļumā, pārdzīvojumā. Viņi visu laiku bija iekšā. Un es zinu, ka dejotājam tas ir milzīgs kaifs vispār. Nonākt tādā pārkāpt savam kautrīgumam, saviem kompleksiem un no viņiem pilnībā atbrīvoties un pilnībā dzīvot izrādē. Tas ir ārkārtīgi forša sajūta un man liekas, ka tas ir viens no tiem punktiem, ko arī dejotāji vēlas pārdzīvot vēlreiz un vēlreiz. Bet tādam pašdarbības dejotājam šāda milzīga pārslēgšanās citā pasaulē ir milzīgs notikums, tas ir milzīgs notikums. Katra reize ir tāda. Un viennozīmīgi tā nav viņa ikdiena. Manā skatījumā šī ir liela talka, kurā mēs sanākam visi kopā un sakopjam būtībā paši sevi. Un tā ir iespēja uz mirkli apstāties, padomāt par vērtībām, pasmelties spēku pirmatnīgumā un atkal ar jaunu spāru iet tālāk. Man liekas, ka tas bija svarīgi toreiz pirms 3 gadiem, un šādas talkas ir jāveic ik pa brīdim. Un kāpēc tā to nedarīt atkal tagad, 2013. Gadā? Ik pa laikam viņi vajadzētu atkārtot. Man liekas, ka tie 3 gadi arī baigi labais periods ir. Tad, kad tās paaudzes druski nomainījušās, viss ir pēc šīs numura izsalkuši. Un man ir tāda sajūta, ka viņš varētu arī iet kaut kādā tādā talkas ciklā tiešām. Būtībā atrodoties augšā auļukokā izrādē un esot vienam no šī te kopējā pasākuma sajūts, protams, vienkārši neaprakstāms un nevienu brīdi arī nav nekādi jautājumi, kāpēc tas ir jādara vai ko tas nozīmē. Un es domāju, ka tik ilgi
tik vien ilgi, kamēr latvieši dziedās dejos un būs kā tāda, tikmēr šādas lietas vienmēr būs aktuālas. Un tas būs vēl ilgi. Sižetiski, struktūrāli, tur nekas jauns netiks darīts. Tas, lai sāktu dzīvot izrādes gars un dvēseli, un tur varbūt būs jāmeklē citi iekšēji risinājumi. Bet formas ziņā, nu varbūt agrim ir tādas iniciatīvas jā, papildināt ar kaut ko. Un viņš jau tā kā tas dzīvības koks aug, viņam jau var nākt kā cits zars, svarīgi ir, lai stumbrs nepazūd. Un, no vienas puses tā ir atvērtās struktūras izrāde, ja, kurā var nākt citas formas ārā. Jautājums, lai tie zari, kas uzaug uz stumbru paši no sevis, viņi kaut kādā brīdī neaizsedz šo stumbru, kas ved debesīs. Būs viens liels numurs jauns klāt būs, un būs vēl viens mazs solo galvenai varonai meitenei. Tās būs divas tādas, nu, teiksim, tādas lietas, kas drusītni pagarinās pa minūtēm piecām izrādi kopumā. Es domāju, ka izrāde vienkārši būs labāka. Vienkārši būs labāka. Man ir ārkārtīgs prieks, kad tie dejotāji, kas bija pirms tiem 3 gadiem, tad jau, teiksim, kaut kādā nākamā vecuma pakāpē un nākamā kaut kādā vecuma grupā, un kad viņi ir paaugušies, un viņi visi trīc tā, cik ārkārtīgi gribās šajā izrādē piedalīties. Un principā, viens no iemesliem arī bija tieši tas, ka es izveidoju vienu jaunu deju, tādam tīņu vecumam, lai viņiem būtu vienkārši vairāk ko darīt izrādē, tāpēc, ka viņi grib vairāk tādā izrādē tos dalības. Un tas ir skaisti, ja tu vari tam, kam gribās kaut ko arī dot un iedot forši. Šajā reizē būs pāris jauni skaņdarbi klāt. Bet pats svarīgākais, kas man liekas, ir tas, ka mēs, gan kā auļi, gan vispārējie mūziķi, kas piedalās izrādā pa šo laiku, esam auguši un pilnveidojušies. Un arī šie te skaņdarbi, viņi ir izturējuši laika pārbaudi un skan arī daudz kur citur ārpus izrādes. Viņi tiek izpildīti gan auļu koncertos, gan dažādos citādos sarīkojumos, bet tā sajūta ir tāda, ka tā pa īstam viņi atdzīvojās. Un ir pilnvērtīgi tieši nonākot šajā izrādē, jo tad viņam parādās jēga un saturs, un viņi kļūst par vienu, par sastāvdaļu lielam un svarīgam notikumam. Izrādes skaņdarbus varētu dalīt divās daļās. Ir auļu skaņdarbi un ir skaņdarbi, kuras ir aranžējusi Ilze Grunta. Un tas ir tas brīdis, kurā šī te muzikālā daļa kļūst interesantāka un daudzveidīgāka, jo papildus bungām, dūdām, ģīgām un stabulēm nāk klāt gan koris, gan kokles, violes, vargāns un vēl daudz citi instrumenti. No režijas viedokļa, jā, man ir tikai jāatved atkal tie cilvēki līdz tam punktam, no kuriem viņiem jāsāk kapt šajā kalnā, šajā izziņas kalnā. Nu, tā nav tikai izziņa, protams, tas ir milzīgs estētisks un emocionāls pārdzīvojums gan dejotājiem, gan publikai, bet redz, kā katru reizi to sasniegt. Nu, tā arī ir tā visvērtīgākā pieredze, kas būs šoreiz jāuzzina no jauna. Man pirmkārt man pašam ir svarīgi, lai tas nebūtu svarīgi tikai man, lai tas būtu svarīgi. Lai tas būtu svarīgi daudziem cilvēkiem, lai tas būtu svarīgi sabiedrībai kopumā. Jau toreiz, 2010. Gadā, tas bija tik spēcīgs un saviņojošs notikums, ka par to vēl atskaņas varēja dzirdēt ilgi un būtībā var dzirdēt pat līdz mūsdienām, līdz šai dienai. Un tagad, kad ir sācies mēģinājuma process, kad viss tas no jauna tiek iets cauri, var pilnīgi just, kā gaisā viss
pamazām elektrizējās un savalkās, un tas enerģijas lādiņš uzkrājās. Mēs pat nevar sagaidīt, kā tas viss notiks novembrī Ķīpselā, kad tas viss lādēsies ārā. Un tas ir man svarīgi. Ja pagājušreiz es biju ļoti, ļoti aizrāvies ar to pamatu ideju, ko horeogrāfs un režisors grib pasniegt, un es tik ļoti centos to nodot tālāk, un biju iekars uz to. Un beigās, kad pasākums beidzās, es sapratu to, ka katrs cilvēks, gan katrs dalībnieks, dejotājs, mūziķis, dziedātājs, katrs skatītājs to ir uztvēris savādāk, bet ir viens vienojušais moments, ka tie visiem bija svētki. Līdz ar to es arī šoreiz domāju, ka es vairs neiespriekšu uz tās filozofijas bīdīšanu, ja tā drīkst teikt, bet es esmu gandrīts par to, ka man ir atkal iespēja veidot cilvēkiem svētkus.